Daļai kara bēgļu, kuri patvērumu raduši Liepājā, pašvaldība sadarbībā ar ASV vēstniecību un biedrību pilsēta cilvēkiem šodien dāvināja bērnu un pusaudžu velosipēdus, kā arī sadzīves tehniku, ledusskapjus un veļas mašīnas. Neoficiālās aptaujās noskaidrots, ka vairākums no Liepājā mītošajiem ukraiņiem tur nolēmuši palikt ilgtermiņā, jo tur viņiem ir pajumti un darbs, kā arī bērniem iespējas mācīties un atpūsties, kamēr dzimtenē vairs nav nekā. Un plašāk Argots Pakalns no TV Kurzem. Liepājā šobrīd mājvietu raduši aptuveni 1500 ukraiņu, no kuriem pašvaldībai piedarošās telpās dzīvo 80. Lielākā daļa Liepājā uzturēšoties vēl vairākus gadus, jo viņiem vienkārši nav kur atgriezties. Pilsētas, no kurām viņi nāk, ir iznīcinātas, turklāt pagaidām vēl arī okupētas. Tāpēc šīs ģimenes īpaši priecājās uzzinot par iespēju saņemt dāvinājumā bērniem paredzētus velosipēdus. Da, man ir divi dzieci, divi maļčiki, divi sīni. Man ir divi puikas, divi dēli. Cik ilgi paliksim? Ilgi. Mūs šeit Latvijā Liepājā ļoti labi uzņēma, deva mājas, jumtu virs galvas, par ko mēs esam ļoti pateicīgi. Pateicīgi visiem Latvijas, tai skaitā Liepājas iedzīvotājiem. Abi ar vīru strādājam, viens dēls iet skolā, otrs bērnu dārzā. Mēs esam no Mariupoles un mums pagaidām nav kur atgriezties. Mēs šeit esam atraduši darbu, mums arī pilsēta patīk. No Mariupoles nekas nav palicis pāri. Es iepriekš domāju, ka visu mūžu dzīvošu tur, taču šobrīd vairs neko konkrētu pateikt nevaru. Mums atgriezties nav kur. 90% pilsētas ir iznīcināta. Tālūk. Par iespēju dāvanā saņemt divriteni priecājās arī sieviete, kura kopā ar jaunāko dēlu Liepājā nolēmusi palikt vismaz 4 gadus, kamēr viņš pabeigs 9. klasi. Pat neraugoties uz to, ka dzimtā pilsēta atrodas tālu no frontes līnijas Ukrainas rietumos. Manam dēlam ļoti patīk mācīties šeit skolā. Viņš mācās Liepājas sastās vidusskolas 5. Klasē. Ir pats mazākais klasē, jo citi bērni ir gadu un pat divus vecāki par viņu. Un viņš pateica, ka skolā Ukrainā negribot atgriezties. Viņš gribot palikt Latvijā, jo šeit esot labāka skola, labāks izglītības līmenis, labāka attieksme pret bērniem. Viņš mācās valodu un runā jau labāk nekā es ar savu A2 līmeni. Šeit ir arī jūra, kas viņam ļoti patīk, jo mums tur mājās tādas nav. Liepājā kopumā dzīvojošo ukraiņu skaita svārstības pēdējos mēnešos ir minimālas, novērojusi pašvaldība. Pieaug šobrīd ļoti, ļoti minimāli. Es teiktu, ka vairāk šī pārplūšana notiek arī no citām pašvaldībām, varbūt netik daudz kā no Ukrainas vai citām valstīm. Tas, ko mēs redzam, kādas ir šīs tendences, par tiem cilvēkiem, kurus mēs zinām, ka tiešām viņi šeit dzīvo, jo esam izmitinājuši, viņi šeit pagaidām paliek un neplāno doties atpakaļ, lai gan redzam, ka tuvojoties vasaras sezonai, viņi vai dodas apmeklēt savus radiniekus Ukrainā vai arī radiniekus kādā citā valstī, plānojot lielākoties atgriezties šeit atpakaļ Latvijā. Tie būs mūsu, es gribētu teikt, ja šobrīd ir mūsu liepājnieki, jā. Šos 17 velosipēdus bija sarūpējusi biedrība pilsēta cilvēkiem un vēl daļai Liepājas un Dienvidkurzemes novada pašvaldību dzīvokļos mītošajām ukraiņu ģimenēm. Šajās dienās tiks nogādātas ASV vēstniecības aizsardzības sadarbības biroja sarūpētās 23 sadzīves tehnikas vienības, ledusskapi un veļas mašīnas. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.